pašaubīties, pateikt nē, palikt drošībā vai tomēr nepateikt nē un atklāt varbūt jaunu pieredzi, jaunas iespējas attīstīties. Šo visai aktuālo filozofisko sentenci apspēlē arī jauna dziesma, kuras nosaukums tiešām ir Necaki nē. Jā, tas ir jauns singls, ko šajā nedēļā laidusi klajā dziedātāja Diona, un šorīt viņa mūsu studijā arī Kārlis Mangulsons ar ģitāru un Oskars Dekorkahon. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā tur īsti ir? Dziesmas es atļaujos tomēr domāt no personiskas pieredzes nāk ar to nē neteikšanu. Ir nācies izcīnīt savu veidu cīņu par to, kad nu, vajag pārkāpt pāri, varbūt ietrenēt sevī to prasmi un... Jā, tāds ir. Nu, īstenībā dziesma kopumā ir, protams, par attiecībām, bet arī tas vēstījums, ko es vēstu, ir cilvēkiem, lai viņi nesaka nē citiem sev kaut kādām iespējām, jo esmu piedzīvojams cilvēks un esmu sapratusi to, ka pasakot jā, tu iekļūsti daudzās superīgās lietās piedzīvojumos un tev pēc tam ir lieliskas atmiņas un tā ir tā dzīves burvība. Kurai mums vajag, pēc kuras mums vajag tiekties. Bet to var ietrenēt šo prasmi, vai to, es zem, ir varbūt piedzīvojami cilvēki un ir kūniņi cilvēki tādi, varbūt. Kuriem pateikt, nedod Dievs pateikt kaut jā, ko. Jā, nu, labāk. Visticamāk, tas viss ir atkarīgs no tādā veidā pieredzes, kas ir. Ja tā ir bijusi pozitīva, tad, protams, mēs visu laiku teiksim to jā, bet ja tā ir bijusi negatīva, tad varbūt vajag saņemties un atkal pateikt jā, un tā mēs audzējam to toleranci. Protams, ka, man liekas, daudzām kompozīcijām svarīga sastāvdaļa ir arī videoklips, un šai dziesmai arī ir tāpēc tāds dinamisks videoklips, kurā laikam tas pats stāsts tiek izdejots dejā. Jā, dziesmas stāsts tiek izdejots dejā, un galvenā varona uz to atskatās, kā uz atmiņām ar tādām visādām sajūtām, emocionālām, prieku, skumjām, bēdām, un beigās saprotot to, ka ir jāatlaiž. Kas ir dejotāja galvenā varona? Pati? Galvenā varona dejotāja ir Elīna un Dāvis dejotāja. Jā, un liels paldies, protams, manai režisorai un producentei Madlēnai Valdbergai, ar kuru mēs kopā arī sastrādājam šo ideju, un arī operatoram Mārtiņam Strazdiņam. Nu ko, varbūt īsi vēl par nākamo solīti, pirms mēs dodam vaļu arī instrumentiem un balsī, vai ir kaut kāds vācelīti, ko mēs saucam par albumiņu? Tur, protams, to. Jā. Nu, maijā ir gaidāms albums, mans debijas albums, tas būs mini-albums, kurā tiks ietvert arī šī dziesma, arī pulksten 12 un arī sīknauda un vēl pāris dziesmas. Aha, tad jau iespējams maijā mēs tiksimies atkal, bet šodien laiks dziesmai nesaka nē. Paldies! Jā, viss, ko es varu, ir gaidīt, kas notiks, sādzirdēt putnus un ielikt tos notīs. Gribu saprast es, kas tevi nomāc, neteikt uz vārdus, sājas no domām. Nesaki pēc, nesaki nē, mēs tiksimies vēl, nesaki pēc, nesaki nē, tikai jau citā. Šodien to laimi aizver acis un atceries, kā mēs ar tevi līdz rītam toreiz meklējām zvaigzni. Nesaki beidz, nesaki nē, mēs tiksimies vēl. Nesaki beidz, nesaki nē, tikai jau citā paralēlē. Acis debesīs, tumšajās naktīs, gan jau viena no zvaigznēm.